Samsung S24 FE ir jāuzskata par Samsung lēto, dārgo telefonu, un tam patiesi ir virkne lietu aizlienētas no S24 pilnās sērijas, un cik daudz un vai tas parastais S24 Plus nav prātīgāks pirkums? Ļoti labs jautājums, un atbilde ir jā, bet... Pirmkārt ir jāsaka paldies TET-veikalam, kurš aizlienēja apskata modeli. Links uz šo produktu TET-veikalā būs video aprakstā, ja gribi, tad nospiedi var iečekot, bet ķersies tad vērsim pie ragiem. Visu video es sadalīšu segmentos, kuri ir svarīgi un savādāki pār S24 Plus, kurš manās acīs ne tikai vizuāli, bet arī pēc spējām būtu vistuvākais konkurents šim te FE modelim. Pēc sajūtām vispār nepateiktu, ka turu rokās apgraizītu S-sēriju. Stikls ir priekšā un aizmugurē, un tas vēl pie tam ir Gorilla Glass Victus. Tiesa, ne Victus 2 kā S24 Plus, bet gan Victus Plus, bet jebkuram tik plakanam telefonam virsū lētāk ir 20 eiro stikliņš, nevis ticēt stikla ražotāju solījumiem. TET-veikalā stikliņš vispār 12 eiro maksā, un kas labi, ka S24 Plus un šim telefonam ir principā identiska izmēra 6,7 colu ekrāns, bet ir arī IP68 ūdens noturība, bet tas ir mateķenīt smagāks arī un lielāks, tīri fiziski par S24 Plus. Dzīvē turot rokās un vispār darbojoties ir reāli šķiet nulli atšķirības. Vēroties ekrānā, gan nedaudz var manīt starpību starp telefoniem, it īpaši es salīdzinu ar S24 Ultra, jo FE ir identisks displejs S24 Plus, līdz ar to šie te divi ir tāds labs salīdzinājums. Un maksimālā spilgtuma atšķirība ir pirmā, kuru var redzēt, un atšķirība ir arī īstenībā izšķirtspējā, bet abi ir vienlīdz atsaucīgi ar dinamisko atsvaidzi līdz 120 Hz. Ir arī nedaudz mazāks maksimālais spilgtums tieši FE, kurš Plusam un Ultra ir 2600 niti maksimālajā spilgtumā, šim ir 1900, kā arī šis displejs nav tik energoefektīvs kā šis displejs, kurš būtu LTPO, šis nav LTPO, bet tāpat ir viens no labākiem tirgu pieejamajiem Dynamic AMOLED 2X displejiem. Un vispār, ja jau par specifikācijām, tad šim ir tāds gandrīz krējums, bet vēl negluži. Jau minēja 6,7 colu ekrānu. Tā procesors FE modeļiem ir izvēlēts Exynos 2400E, pieejamās atmiņas ir no 128 līdz 512 GB, 50 megapikseļu galvenā kamera ar 12 megapikseļu selfiju kameru, kā arī 4700 mAh baterija ar 25 W uzlādi un 15 W bezvadu uzlādi. Kopumā pēc dzelžiem spriežot ir uzreiz jau manāmi zināmi kompromisi, bet tajā pašā laikā kopumā ir domāts par tādu kopējo lietošanas pieredzi tajām ikdienas un galvenajām featurām, un ja būtu jājautā, vai tu sajutīsi kaut kā trūkumu, absolūti ne, tieši pretēji. Šim iekšā ir 10 kodola procesors, un lai arī vājāks grafiskajā apstrādē, procesoru testos pārspēja S24 Plus bieži un pārliecinoši. Jā, grafiskajās spējās, kas ir primāri paredzētas spēlītēm, bija mazāk starpības starp telefoniem, kā tā bija procesoru rezultātos. Attiecīgi, tādās Galaxy AI features, kuras apstrādās pats telefons, S24 būtu jābūt nedaudz ātrākam par S24 Plus, tuvāk ultras veiktspējai, bet tas, protams, būtu arī atkarīgs no tā, vai tu tās features tiešām izmantos, un vai tās būs uz telefona vai uz mākoni, internetā raidītas features un tā tālāk, bet par tām nedaudz vēlāk. Kameru departamentā savukārt viss ir kārtībā. Galvenā kamera ir tāda pati kā flagmaņiem, un būsim godīgi pret sevi. Cik daudz no mums ikdienā baigi tur piedomā pie tā, kuru lēcu, vai kameras moduli izmantot. Atvēri, piezūmoju, nofočēju, un tieši tam arī šis telefoto un ultra platleņķa kameru modulis arī labi der. Jā, telefoto ir ar mazākiem pikseļiem, bet kopumā tieši cik daudz maksimāli piezūmotas bildes tu taisi, es precīzi nevienu. Ja un vienīgi pār futbola laukumam man ir jānospiego Elvis. Video segmentā savukārt. Sāks ar galveno kameru. 4K 60 kadri sekundē filmēšanas iespējas ir arī 8K. Tikai tiesa 30 kadri sekundē nevar pārmainīt kā dārgākiem modeļiem. 8K 24 vai 30. Vienreiz zooms, optiskā bildes stabilizācija ir ārkārtīga līmenī. Un piezūmot dzīvējā varam līdz 10 reižu, kad stabilizācija jau sāk. Es negribētu teikt, ka uzreiz manām padoties, bet, tā izaicinājumi ir krietnāki. Līdz 3 reižu palielinājumam, kas būtu telefoto kameras optiskā zūma griesti, ir normāli. Nekādi jūtami bļuki nav manāmi, tā kā zūmojās, viss kā vajag.
tagad 4K60 kadri sekundē selfie kamera. Jā, var starp citu pārmainīt filmēšanas laikā priekšēji, kas ir ļoti ērti, ļoti forši. Tas ir arī relatīvi nesen parādījies Samsung telefonos ar sistēmu atjauninājumiem. Iepriekš bija tomēr jāpārtrauc filmēt, jāpārmaina kamera, un tad tas jādara. Atkal jau, ne tas līdz galam ērtākais. Tagad tas viss ir labi izdarīts, un selfie kamerai arī vismaz cik es redzu telefona ekrānā. Krāsas viss ir, viss čotka on point, īpaši ar skaisto rudenīgo Rīgu fonā. Lēcai, selfie lēcai nav optiskā stabilizācija, kā tu redzi. Bišķiņ tomēr ļargājās ir elektroniskā stabilizācija, kura arī, ja tu vēl ieslēdz papildus stabilizāciju, nometās līdz... Nenometās, nekas nenometās pareizi. Līdz 1440p nometās papildus stabilizācijai uz galveno kameru. Selfie kamerai nav nekādas vairs tur papildus vēl lielākas optiskās stabilizācijas. Tā kā jā, mikrofoni arī šobrīd ieraksta paši telefona. Ir mainījuši uz galveno kameru, lai var atspīdošo Rīgu stiklos un tā redzēt. Un pabaudīt, kā tad ieraksta, neieraksta kameras skaņas un vispārējo, kas notiek apkārt. Tā kā tik daudz būtu par video. Tā. Jā, viss. Jā. Kameru spējas šim telefonam ir absolūti līmenī ar S24 pilno sēriju. Principā varētu pat teikt, ka kaut kādā brīdī identisks, izņemot nianses, kuras izmantos pa lielam tikai retais. Mani lietojot šo telefonu pat nesamulsināja relatīvi samazinātā baterija pretstatā pret S24 Plus, kas ir 200 mAh mazāka, bet ikdienas lietošanā tāpat kalpoja ļoti līmenī. Baterijas darbības laiks totāli iznīcināja S24 parasto to maziņo, ko nodrošina nedaudz mazāk ēdelīgs procesors. Kopumā ir jāsaka, ka šajā cenas kategorijā ir vairāki punkti, kuri runā par labu šim telefonam pār tādiem aparātiem kā iPhone 15, piemēram, kaut vai 3-reižu optiskais palielinājums kamerai, ļoti labi izvēlēti materiāli, no kādiem salikts kopā pats telefons, un lai arī daļa Galaxy AI feature tomēr strādā nedaudz gurdenāk par S24 Plus, tās tomēr strādā atkal jau pretstatā iPhone'iem. Jebkuriem iPhone'iem. Ir arī dažas lietiņas, kuras ir noslēptas tiem, kuri, ja zina, kur atrast, tad zina, ja nezina, tad nezina. Ja vēl izdodas atrast telefonu tajā cenas līmenī, kurš ir tuvāk tam lētāk atrodamajam, kas ir zem 600 eiro, tad šis noteikti ir apsvēršanas vērts kā labākā alternatīva ne tikai krietni dārgākiem S24 Plus un Ultra sērijas telefoniem, bet arī tiem pašiem parastajiem iPhone'iem. Es pat vienā brīdī gribēju iet tik tālu un teikt, ka šīs varētu būt pat prātīgāks pirkums par iPhone 16, bet tas iespējams būtu jau nedaudz pārāk daudz pievilkts aiz ausīm. Vizuāli noteikti nav nekāds izteiksmīgais modelis, bet tas nemēģina pārsteigt ar krāsām vai pabīdītām kamerām, tur bišķi savādāk vai bezjēdzīgi un pat traucējoši novietotām pogām ap tā korpusa rāmi. Un zinot, ka šīs cenu kategorijas produktu cienītājiem, manuprāt, galvenais ir tas, ko aparāts spēj un cik tas maksā, nevis kā tas izskatās, šis to noteikti labi parāda. Protams, ka ir konkurence pietiekami liela arī no citiem ražotājiem, bet būsim godīgi, Latvijā citu ražotāju telefonu tā baigi īpaši arī netirgojās. Nobeigumā es vēlreiz gribētu teikt paldies veikalam, kas arūpēja man šo telefonu uz apskatu. Links uz produktu būs video aprakstā, un ar to tad arī es domāju, ka šajā apskatā viss. Paldies, ka noskaties, un mēs ar tevi, es domāju, ka tiksimies jau kādā no nākamajiem video. Atā!